Tā, nopirku tirgo vairāk 98 vistas pārniņas un pa 2,26 €. Tur ir puskilograms un te ir kaut kādi 800 grami. Varbūt 800, man kaut kas tam netiks. Un nopirku šitādu garšvielu. Nē, nu, te bija garšvielu 20 putnu gaļā. Tas ir 15, tas ir saņķikos, bet centos 21 cents. Nu, vienā sakot, es šito visu 20 grāmus izbēršu uz te, iebēršu, tā izstās. Un šeit iebēršu. Ir pēc tam samaisīšu kopā, bet es, nu, es par uzreiz esmu maisīt, apņemšu, visu iebēršu. Visu iebēršu. Mēs te darām, tā, pieliksim, tā, tas ir, tā, ko mēs vēl varētu, tas ir bērts, un mēs varētu vēl, nē, nu, vai mēs, es tas ko, tā, un, ai, vai, pamāca trauks, tad liksim te, te lielā. Tā mēs samaisām, gaļu. Tipā jau smieklīgi stāv. Nulīt visu, tā nulīt, visu. Tā, tagad mēs. Redzējis paris, kā es to daru? Jā, redzēju. Tā, tagad mēs redzētu pipars pieberk klāt. Pipars. Tā. Tā, baļi daudz pipars. Mēs tā tāpat izdarām, vai? Tā. Tā, nezinu, kā tas ir būs. Labi, ir. Tā, piparas. Te man ir saknie pipari. Saknie pipari. Tā, te čili pipari te. Čili pipari. Tos mēs ir piebrām, jā, tieši. Ok, tos mēs arī. Mēs arī. Ok. Tā. Tā, mēs, tā. Samaisīts, tā, man ir šeit kļaus sulas vīns, bet viņš pēc etiķi garšo, tā kā etiķis varētu būt. Ieliešu, nu, es eksperimentu, tas ir, es vispār zinu, kas var sanāks, ziedosim šo gaļu, kas ir tā, cik mēs varētu ieliet, tā kā jāsāk domāt, kāds mērs, kur redzēt. Labi, mazāk glāzīt. Te ir 50 gram, nē, paņem bišķi lielāk glāzīt. Tik maz nevar liet, nē, labi, es ne tik maz. O, labi, šeit ir 25 grami. 50, nezinu, tā. Vienu ieliesim, viņš ir tik skarps. Un tāds švaks etiķis. Tā, vienu glāzīt. Asmus. Pēc alkohola nosmaržot bišķi, tā. Nākamais vīnčiks. Tā. Divas tās glāzītes. Ja domāju, ka pietiks arī. Viss labš. Ok. Un tagad bišķi vajadzētu vēl. Vēl vajadzētu. Nē, ķimenes piebiedrīt 50 klāt. No žēl. Ķimeni no žēl. Ko mēs vēl varētu... sāls. Es jūras sālsi. Bet man nē, parasto sālu mēs fiksim. Parasto sālu. Nu tādu bišķi tikai. Šķipsniņus to visu. Šķipsniņi tas ir cirkojas ar trījiem bišķiem. Dabūt no šķipsniņi. Ok. Labs, vispār labs smaržo. Ļoti labs smaržo. Tā, tagad mēs ieveikam, šit bija tas netīrais maisiņš, kam vienam maisiņā, tā, ieveikam pēc tādu vienu maisiņu, un liek vēl vienam maisiņu, tā, nu tevi nav tur, bija gaļa, nav tur,
smitīšu ārā visu mēs. Un es vienkārši izlieku, man liekas, ka es nestaršu uzlikšu tā kā, tur ir sap logiem pieliks ārā, ir par minus 5 grādi. Super smaržo, baigi labi. Super tā, mēs kā viši saliekam uz kaulu, lai neizbrāst cauri. Ok, tā, super. Tā, ok, super. Mēs taisam. Bišķi taisam, tā vaļā, lai stāv. Vaļā bišķi. Tā. Nu tā es sagatavoju gaļu cepšanai. To es rītā pa dienu izcepšu. Novembris Liepāja. Kāda pūkstena? Nā, bišķi 12 pāri. Viss jumta balti. Tur tālāk arī balti. Tur ir viss balts. Atskats bija grādi. Nu, tur tādi paši mīnus 8. Mīnus 8. Nu, nemaz tā. Tāds. Tā. Jā, mēs vēl kapeļu nopirktu kapeļišu, 30 centus kilogramā, bet ir 29. Nu, jau 29. novembris, nu, vienā darbs ir diezgan liels jau. Ā, man zvans pēc tam var. Jā, labi. Jā, baigi labi. Ok. Tā, visi pazniek. Tā, kur man te ir instrumenti kaut kāds. Kaut kāds lopi. Tā, es pirdzu tik lielu nāzimizot. Šitā ir, nu, spotiet, šāpela. Un es viņu vienkārši mizoju. Cems, ka viņa nebūs saslūks ar kartuļu. Pirkuši tajā, kā viņas saucās. Čeks jāstās. Tam nav čeks. A, nē, man nav līdzi. Labi. Nu tā, es mizojos ļoti labi īstenībā. Manējie karpaļi, kas bez ķīmijas bija, viņi bija diezgan cieti. Šitie jau ķīmija, nu teikt, kaut kā ķīmiskie. Nu, kas ir, nu, rūpnieciski ražotie, tā gribēja teikt. Nezinu, tikai kilogramu mēs cepsim cepiškrāsnes. Cepiškrāsnes ieslēdz, cepšu vistiņu, vistu kājiņas un spārniņus, kļau etiķu marinādē. Un tāds. Un aizgāju nopirktu, kā jāprāda. Vien mizujumu. Jā. Kasti, 3 metri, 3 metri, spēlē dārgi, 109 centi, diezgan dārgi, bet nu labi ir, pupa mēs, šajā mēs cepsim. Man negribas cepiškrāsnes ieriekt pēc tā. Jo tauki izsprakšķi visu, un viņi tur visi jāmazgā. Smird viņi pēc tam, tu ieliek plēvītē tādā un mirs. Es to sākumu, kad es pirku tāds iepakojums par uzreiz gatavs, priekš marināls un tāds, tur bija klāt plēvīti. Tad es to plēvīti izmantoju, nu, kad es 3-5 reizes, kamēr nesadedzina, nesabojā. Kamēr normāli cepās, tikai liek nākuma porcija, kas daudz cep, kaut kur cep, visu laiku cep, bet diezgan daudz jācep. Jo. Nekad vienais sadegņu, nu, pa daudz uzliku laikumu kastumu, viņi var pa 200 grādiem vienkārši vispār sadrupt plēvu. Vienais man tā plēva bija pa sadrupusi. Gružos vienkārši. Tā. Ā, visu tos karpēs satiesīšu. Jā, būs normāli. Nu, es šitos ielikšu ģirminēšu. Numizošu, sagriezīšu ielikšu cepeškrāsnē. Nīšu sveiklā pēc aliņa. Jo pēc stundas ikā būs gatavs, var mīrīgi pastaigāties. Un pasvaigi gaisu iztaigāties, lai apetītu uzdzenu.
Citādi, nu, jā, man kas viss. Man vēl viens tāds maisiņš, bet, nu, pietiks ar vienu. Man gadu, ka pietiks arī šitā pēdējais un viss. Tie man gaļa ļoti daudz ir. Man kartpēc tik daudz, nu, nevajag. Kartpēc tikai tā smukuma pēc, vienkārši, lai nebūtu tā, ka es tiešām esmu tikai gaļādājs. Vai vismaz kaut kādu viģitāra pārtikas devu. Nu, viģitārā tad nav. Vārīts, cepts būs sēdienas, bet, nu, tā. Nē, vēl vien, nē. Labi, viņus vēl vien. Tas būtu viss. Tā. Nu, jāpagriež. Jāpagriež panna. Tā. Es man kaut lēju vārā. Es tev labi. Šitādi savilcē. O, šitie labi savilcē. Tie labāk nekā tie grāfiensē. Tā. Vajadzētu tā, lai normāli sanāk. Normāli, man būs pilns, viņš būs pilns, lai normāli viss sanāk. Lai nav, ai, bļiņ, tur ir ērjēns viss, pasakot. Negriežās, viņš tā šķēs, kaut kā tā prāk. Viņš jau sibē ērjēns. Man redzēt, viņš nopārāk tā. Pirmā. Es nemazgāšu. Ņemsim kultūru, plus paņemsim kurzienas vārdu. Un tur ir Igo Fomins. Jūrkalnē. Nē, tu mēs atstāsim. Tā nevar, tā ir cūcība. Paņemsim citu. Darbinieku avīze. Ja te mēs darbļošu avīze. Tā ir darbinieku avīze. Savienība. Tas bija vēl savienība, kas tā viņa dara. Kas ir tāda viņa ir, krenizija. Labi, mēs tās brīvās arī Pānas, ja mazgā, viņas viss taču izmēr klāt. Pānas, nu, nē, darīt, man mazgā. Ja kā pāna, piem nomazgā, tas jo. Tad viņa taču jānokursē reļļā, es mērē un tā. Tā, kas man ir? Pīcēs brīnums jānaplēšu. Vajadzētu tā. Un tā puse ir. Procesus jāprāda. Tā. Divs ir. Tā, tā, tas mums ir, bišķi ilēja mēļiekša, jauna vēļas, vecotu vēļas, nezinu, ko es mēļiešu vecu vēļas. Nu, kad vecu vēļas parasti, nebūtu jau bišķi. Tā, tā, mēs tikai pilekam klāt, kur man tā marina ir. Es visu uzreiz ceku. Tas ir man visu uzreiz. Varbūt vispār tikai sanāk. Šo pēc Farši. Pārniņu, un es vispār nezinu, man tā bija klāt, tā kā kartpeļ. Labi. Es pagaidu šeit, es mēģināju pilīt klāt. Ā, nē, pusi, kartpeļa pusi ir garš. Baigi labi.
Tā, beidzot šito mēs nelējam klāt. Gatavots vīns. Es nesaku vienreiz gribēju ielēt iekšā, bet tas ir baigi slikts variāls, ko ielēt iekšā. Šito mēs viņu tiek metam ārā. Tas ir jau vīns diezgan daudz tur. Aizgāju par pieskaru, bet nekas tā. Mēs sagriešam. Šī tā griezt, bet tās. Man gribas tā griezt. Tie būs plīli. Es mazāk esmu sagriezišu. Viens. Pīles kartpils. Tā, es ieliku gaļu iekšā, ieliku. Es gaļu ieliku iekšā, ieliku. Es jau tiek ciet. Tik daudz sirkstījās. Bet, nu, sagriežam kartaļus. Ok. Ok. Es, nu, būs baigi daudz kartaļu, būs baigi daudz gaļa. Un redzēsim. Tā. Ko mēs ieliekam tā? Mēs tā piparus visu izbarām, pirsu, saknos. Ā, ķimenis mēs diezgan daudz uzbliekam. Ok. Jā, es redzu klaudā pilet šoreiz. Šito sāli jūras. Bišķi tikai tā. Un melnos pipars. Bet garam. Maisnē. Tā. Un ieliekšu kolēs laulaps. Grimtīšu laulaps. Tāds laulaps pildīgs te ir. Kaut kā grūži palikuši. Un kolēs. Grimtīšu laulaps. Tā. Bišķi tikai, kāds trīs, nu tā, tikai smagai. Tā. Jā, es taisu ciet šitas pasākums. Ā, bišķi ērļu, ja vēl ielēsim, bišķi ērļu ielēsim. Tur bišķi pa maz būs. Ok, bišķi ērļu. Ok. Nu, taisam ciet. Padies, man to vajadzēja to lēvīt garāk, vajadzēja taisīt. Kā tā reiz? Nu, kaut, nu. Rakstās pareizi? Nē, es saprastu. Tagad mēs vienkārši pārģirām lēvīt. Kaut kur vairāk tieši gaļā iegirām tā. Nu, trījās vietās. Četrās. Piecās. Pilnīgi piecīgs. Tā, viņš piespiežam viss. Tā, piespiežam lai tā. Tā. Ja tā gaļa vēl sarausies, un šito mēs, kur mums ir, rakstā mēs, to mēs neņemam nost. Tas jau apdegs. Pārtīs, plēvīt pārtīs arī spiežot. Labi nekas. Bišķi vairāk pārtīs. Nu labi, mēs izpār, tā nevajag spiest. Vajag
Tā, labi, ir. Tagad mēs liekam iekšā. Mums ir cepeši. Tā, pulkstens ir bez 15:08. Zēt, viņi karpelē tiekšā. Ā, tu ir pilds pakam. Nē, viņš satiks. Nē, labi, ir. Zaļu mēs apēst, nevarēsim. Jā, tagad ir laiks. Bez 15:08, nu bez 15:09 mēs sēdīsim. Tā, temperatūra ir uz 200 grādiem. Mēs, nu, un nu, pulkstens jau ir vairāk pa stundu, 20 minūtes pagājuši. Un tā es atēs vaļā. Nu, šitā izstās. Redziet, tā izstās. Nu, es domāju, ka baigi daudz stauki iekšā. Nespat, kāpēc tik daudz stauki. Tie, kam ir tauki, tas tie nav ūdens. Tas viss, tie ir tauki. Jā, tur nekur izrīt nevarēs. Bet mēs vēl kādu pustundu pacepšu. Un daņem čara. Tā. Šito porciju taisos šokur apēst. Super, super. Labi apetīti visiem, kas to redz. Un man pašam arī. Tā mēs... Pagājās, tikai pūkstens jau ir, o 10 jau būs. Dzētē. Zāli tālu. Es esmu nezinu kaudzi kauliem. Šis pēdējais spārniņš ir. Pēdējais kartpels. Nu, labi, izskatīsim šitos. Blin, nukrit pie tam vēl. Ai, jukai, bija. Kas tas ir? Man nenukrit. Nu, tie. Bikis netiešāk būs. Tā marka man te patās ir. Nopirkšu šodien arī, jā. Domāju, ka ko vajag asam vajag. Es domāju, ilgi domāju, ko pirkt marcas vai sineps. Tā kā man vecāki ēd, nu, kurš bērniņš ir, zin, ka viņi man mutrīt ēd sineps un tēvs ēd marcas. Kad es īstenībā tāds marks un sineps, nu, kāds, kas man cīdzis, kad jau vispār neēd. Par retam es nopēku, vai nu sineps vai marks, par retam, ļoti ret, kad es pēku. Tad, kad es ļoti daudz nopēku gaļu, tad es nopēku, bet, nu, es nezinu, vai es vispār bizētīšu, kā viņš. Vispār garšīgi, ļoti garšīgi. Nezinu, kā jums to izstāstīt. Nu, vienkārši fantastika. Negar. Nu, ir fantastika. Super. Viss mēs marcas uzsmērējām. Kaut kā tiek bišķi. Labi. Labi apetīt. Viss, kas skatās. Jā. Vai, ja kurš tapietis, var katru dienu tā pārēst. Nākamās 1000 gadus. Jā, labi, davai.